Eiropas Savienības kohēzijas līdzekļi ir viens no četriem finansējuma struktūra fondiem, kur uzdevums ir tautsaimniecības tālākā attīstība. Atvērto durvju dienas tika organizēts, lai iepazīstinātu tik vienu ar jau realizētiem projektiem. Ūdens piegādes uzņēmums Ūdeka Ventspilī darbojas jau no 2000. Gada. Šogad laikā kilometriem uzbūvētas ūdensvadu līnijas. Bet tas nav vienīgais, kas izdarīts. Apkārtējā vide uzlabojās, jo tiek ne tikai izbūvēt kanalizācija un ūdensvads, bet arī sakārtotas ielas, infrastruktūra kopumā. Un tāpat ir arī darba vietas cilvēkiem realizējot projektu, jo kādam jau tas projekts ir arī jāpild, ne tikai uz papīra lapas jāuzraksta. Atvērto durvi dienās Ventspilnieks gaidīja atdzelžošanas stacijā. Daudz vēl atceras tos laikus, kad no krāna tecēja rūsas krāsas ūdens. Tieši šī stacija, kas tika atvērta 2005. Gadā, Ventspilnieks atbrīvoja no dzelzpiemaisījumiem dzeramajā ūdenī. Ekskursija sākās no dispečera punkta. Ekrānā mēs redzam to, kā strādā sūkņi, ja, un kā viss tas ūdens ieguves process, kā ir. Un šie ten trīs tā kā zīmēm, tumši zilie, tās mums ir ten aizmugurē esošās ūdens tiltnes, kurās glabājās tīrais ūdens. Dispičers, kas atrodas visu laiku, 24 stundas dienaktī, un arī ir dežūriešie strādnieki, kas arī atrodas 24 stundas dienaktī, un apkalpa pilsētu. Tas patiesībā ir tā, ka viņa neveic avārijas gadījumā, viņa var arī noslēgt ūdeni. Un tagad salīdzināsim ūdeni, kas pievadīts līdz stacijai. Neapstrādātam ūdenim pieļaujamā norma pārsniedz dzels sastāvu 1,6 mg uz 1 litru. Savukārt mangāns 0,21 mg uz litru vairāk kā pieļaujams, un tāpat ar amoniju 0,08 mg vairāk. Pēc attīrīšanas lūkāts ir Ventspils ūdens. Ja standarts paredz 0,2 mg uz litru, tad realitātē dzels ūdenī ir tikai 0,18 mg. Savukārt mangāna pieļaujamā norma ir 0,05 un realitātē tas ir tikai 0,24 mg uz 1 litru. Savukārt amoni izvērtējot, pēc pieļaujamās normas tas varētu būt 0,5 mg, bet realitātē tas vien ir 0,06 mg uz 1 litru. Viņš aiziet uz aerācijas baseinu, kur arī jūta arī teica, bagātināts ar skābekli, aerācijas baseins un pēc tam aizplūst uz filtriem, un no filtriem ir tīrais baseins. Šeit arī atrodas. Viss attīrīšanas process ir slēgts process, un ka cilvēks nekur un neviena baktērija un neviens klāt netiek, ka tur var, ka viss ir noslēgtā telpā un ka nav jāsatraucās par to, vai, teiksim, pēc attīrīšanas kaut kas nenotiks, ūdens nepiesārņosies, tad ne, šie ten baseini ir slēgti un tās tur tā kā varam būt droši. Bez tīra ūdens nevar turpināt dzīvi ne cilvēki, ne dzīvnieki, pat ne istabas augi. Ūdensvada esošā ūdens kvalitāte ir tas, ar ko uzņēmums lepojas. Tīrs ūdens, tīrs dzeramais ūdens, jā, ka mums nav jāiet uz veikalu un jāpērk veikalā ūdens, bet ka mēs varam civilizēti, kā visās Eiropas Savienības valstīs, atvērt mājās ūdenskrānu un padzerties ūdeni no krāna, jo ūdens ir viena no svarīgākajām lietām, kas cilvēkam ir vajadzīgs, lai dzīvot un izdzīvot un lai nodrošinātu savu eksistenci un vispārēju. Ekskursija atvērto durvju dienā filma un atbildes uz jautājumiem bija pirmā programmas daļa. Varēja apskatīt arī notek ūdeņa attīrīšanas staciju. Bet, lai arī kāda būtu piedāvātā programma, Ventspilnieki interesi tā neizpelnījās. Ieradies bija tikai viens interesents. Gonda Purniec, Jūlija Kustenko, Marija Stumļanīs, Kurzemes televīzija.